skrien puika mas no ostgala, no savas mājas pagalma uz ostas pusi. Viņš nezina vēl itin neko par vēstures grāmatu biezajām lapas pusēm. Nezina neko par gadu skaitļiem, kas svarīgi sarindot Ventspils ostas vēsturi rakstot. Viņš nezina vēl nevienu jūras braucēju vārdā un nezina tos, kas laikmetu uzgriezuši un ostu cēluši. Viņš nezina vēl ielām vārdus, pa kurām vakar un šodien viņš skrien. Uz ostas pusi. Bet viņš zina katru akmeni zem savām kājām. Katru taciņu, pa kuru taisnāks ceļš uz ostu. Viņš zina kaķa vārdu kaimiņa zvejnieka sētā un zina, kur paslēpts viņa koka kuģītis pa ceļam uz ostu. Viņš zina, kāpēc un kur viņš skrien. Puika to ļoti skaidri zina. To gaida kuģis, kurš lēnu, bet svarīgu gaitu nāk ostā. Puika zina, ka aiz lielās kāpas, kas skatienam uz brīdi aizsedz jūru, ir viņa skrejceļa lidlauks. Ir mols. Viņš zina bākas trepju pakāpienu skaitu un ļoti labi zina vietu, no kuras vislabāk redzēt, kā kuģis nāk ostā. Labi zina un pazīst to īpašo skaņu no visām pasaules skaņām, kas ziņo, kuģis nāk ostā. Viņš vienmēr ir zinājis šo skaņu. Tā puiku sauc, tā atgādina, nevar kuģis ienākt bez viņa sveiciena ostā. Un puika uzkāps uz bankas margām un mās abām rokām lielajam kuģim ar visu sava maza cilvēka lielo jaudu, lai kuģis zina, ka ir te gaidīts, ka te ir īstais krasts. Neviens cits to viņa vietā nevar izdarīt. Viņa vietā nevar. Lai paliek puslasītais jāņoga krūms, lai paliek mazais koka kuģītis slēptuvē, jo tagad viņš skrien pretim lielajam kuģim.